Atrodamies komunāra laukumā pretī Luterāņu baznīcai. To šeit mēs esam sākuši vest sniegumu. Sniegumu mēs vedām no krustojumiem un būtībā no vietām, kur tika apgrūtināta satiksme un automašīnu novietošana. Tas ir skolas ielā. Mēs izvedām no rotācijas apļa Malkalnes prospektā no krustojumiem Brīvības un Tīnūžu ielas, Brīvības Turkalnes, Brīvības un Meža prospekta. Mēs sniegu izvešanu sākām jau piekdienu vēlā pēcpusdienā, pēc četriem. Un turpinājās viss izvešana līdz sestdienas uz vakaram. Mēs esam izveduši arī visus pilsētas skvēru sniegu. Kopējais tas daudzums, ko mēs esam atveduši šeit, kas ir tikai no krustojumiem un no ielu malām, tad te jau ir 2000 kubikmetri sniega atvedām šeit. Un vēl diezgan daudz ir aizvests uz Meža prospekta galu, kur mēs vedām tīru sniegu no skvēra pilsēta. Tur apmēram 600 kubikmetrus mēs esam izveduši pa visu dienu. Paralēli sniega tīrīšanai neapstājās mūsu pakalpojumi, ko sniedzam, kas saistījās arī ar visu eglīšu savākšanu, ar lielgabarītu izvešanu no māju pagalmiem. Un, protams, paralēli mēs arī darām visus ieplānotos darbus, kas ir saistīti ar pagrabu tīrīšanu un bēniņu tīrīšanu. Visu laiku mēs strādājam.